Mums šodien būs lieliski iespēja dzirdēt Agitas liecību par to, kā Dievs viņu ir atbrīvojis no atkarībām. Un atkarības viņai bija no alkohola, no cigaretēm un arī no kafijas. Viņa nevarēja iziet no mājas, ja nebija izdzērusi kādu tasīti kafijas. Bet tad, kad viņa sāka iepazīt Dievu, viņa ir spējusi ar tām visām tikt galā. Kā viņai tas ir izdevies, Agita jums pastāstīs sīkāk. Sveiki visiem. Jā, man bija atkarības valdīja pār mani. Un tās ietekmē manu dzīves kvalitāti, manu veselību. Un gandrīz visu manu atkarību cēloņi sākās jau bērnībā, kad no saviem vecākiem nesaņēma pietiekami daudz mīlestības un rūpes. Bet es nedzirdēju nevienu mīļu vārdu, bet es... Nu, arī nevainoju savus vecākus, nevainoju savu mammu, jo arī viņai bērnībā ir pietrūcis mīlestības no viņas mammas, jo viņai agri bija jāuzņemās rūpes par savu mammu, kurai bija slimība. Un tētis man arī bija ļoti stingrs, un man bija ļoti liels bailes uzsākt ar viņu sarunu, it īpaši, ja tas skāra tieši mani, ja man kaut ko vajadzēja no viņa. Jā, un arī, kad sāku iet skolā, saņemot dažādas negatīvas piezīmes no vienaudžiem, arī no kāda skolotāja, tas viss ietekmēja man, tas viss man iespaidoja, un es kļuvu nedroša, mazvērtīga, un par sevi nepārliecināta, bailīga, es ierāvos sevī, un lai arī centos nevienam to neizrādīt, tas mani iekšēji mocīja, un es ļoti pārdzīvoju. Un arī bieži vien izvēlējos palikt mājās, nevis iet uz kādiem pasākumiem, jo es ļoti baidījos sastapties ar cilvēkiem, jo es nezināju, kā es varu ar viņiem, kā pret viņiem varēšu izturēties, jo es zināju, ka man ir tās bailes runāt. Un es baidījos arī no jauniem apstākļiem. Taču, sākoties grūtībām ģimenēm, kad mums pameta tētis, un es sajūtu tādu tā kā brīvību, no vienas puses brīvību, un domāju, cik labi, tagad es varu teikt, ko gribu, darīt, ko gribu, kā es uz galda, jebko darīt. Un mani vairs neviens nekontrolē. Un taču otra puse bija tā, ka es tad arī pirmo reizi pamēģināju alkoholu, un kas izvērtās tādā ļoti daudz gadu, kādus 20 gadus ilgā atkarībā. Un atceros, ka toreiz tas bija ļoti likās forši, jo iedzerot es kļūtu daudz drošāk, nu tā kā bez bremzēm. Viss bija kārtībā. Un arī, taču laikam ejot, es sapratu, ka es bez alkohola vispār nevaru atpūsties. Un, jo vienīgi tad, kad biju iedzērusi, es jūtos atslābusi un pārliecināta un bezbailīgi, es varu runāt, es arī varu ļoti daudz tad runāt. Un bija brīži, kad es strādāju darbā, un tad, kad man bija otrā dienā brīvdiena, tad es vienmēr iegāju veikalā, un iegādātos kaut kādu kokteilīti, nu, atslābumam. Man tas bija ļoti svarīgi, tīpaši, ka tās brīvdienas man tuvojās. Bet dažkārt bija tā, ka es piedzēros ļoti tā, kad es vairs neko neatcerējos, ko es esmu darījusi. Bet pēc šādām reizēm es jau katru reizi solīju, nekad vairs nedzeršu, nekad vairs nedzeršu. Nu, bet tie bija tukši vārdi. Un tātad ļoti daudzas dzīves dienas man gāja zudumā, tieši mokoties ar paģirām. Un tad, kad man bija ļoti slikti un grūti, es domāju, atkal šī diena ir zaudēta. Un tā kā pilnīgi es varu viņu izskaitīt no savas dzīves, jo es neko tajā nebiju paveikusi. Un to, ka man bija izveidojusies atkarība, es sapratu kaut kādā brīdī, tad, kad man kādreiz ļoti garšoja alus, un man draugs nesa katru vakaru alu, un es izdaru to alus pudelīti. Un tad vienu vakaru viņš neatnesa, un es kļūtu tāda nemierīga, tramīga. Jo, un tad es sapratu, ka nu, tas jau nu, var slikti beigties, ka man jau tas ir pieredums. Un es pat iedomājos tos savus radiniekus, viņi arī ļoti lietu alkoholu. Un es tāda negribēju būt.
es negribēju būt. Un es centos ar šo problēmu tikt galā pati, bet to nespēju. Es ilgāk nespēju par kādiem 2 mēnešiem laikam ilgāk noturēties. Un ja es tajā brīdī biju tā kā, nu, atturējies no alkohola, un ja kāds man blakus kaut ko dzēra vai lietoja, tad man bija tāds nemiers iekšā, un es, nu, vienkārši man bija ļoti grūti. Es nebiju brīva, tas man bija saistījis. Un tieši tāpat bija ar cigaretēm, arī es sāku smēķēt tie vagri. Bet tas, ka mani mati smirdēja, drēbes smirdēja, viss tik ļoti ir iebāstas, bet es to darīju. Un es atceros, ka es sāku to darīt. Sākumā man bija viss kārtībā. Kad man ir tās cigaretes, es uzpīpēju, kad nav, tad varu nepīpēt, viss ir labi. Un tad man vienā brīdī palika ļoti slikti. Un man brālis, kurš ir jaunāks par mani, viņš man sāka, Agita, ja tu nebeigsi pīpēt, tu arī vairs nevarēsi, nu, pati atturēties. Tu to nevarēsi iztikt bez cigaretēm. Es teicu, ko tu te muldi, es taču visu varu. Jā, un tā arī viņam bija taisnība. Es vairs to nevarēju pārtraukt pati saviem spēkiem. Un arī papildus tam alkoholam un cigaretēm man bija ļoti liela atkarība no kafijas. Un tas izpaudās tā, ka man jau no bērnības ļoti sāpēja galva un bija izteikta miegainība. Un neviens jau tā kā nevarēja pateikt, kas man ir. Un tad vienā brīdī es atradu, ka man tas brīnuma līdzeklis ir kafija. Rādās, man ļoti zemes asinsspiediens bija, kas man tā kā to sāpēja galva no tā. Un jā, un es domāju, cik labi. Beidzot, es jūtos kā cilvēks. Un es sāku to kafiju dzert, un lai man tā kā ātrāk viņu iedarbotos, dzeru ļoti stipru kafiju. Un tā, ka man, ja, piemēram, bija šķīstoša kafija, tad viņam man bija biezas konsistences, man ļoti garšoja arī tāda rūkta un stipra. Un tas jau nebija tā, ka es tikai vienu kafijas krūzīti izdzertu, ja no es tur varēju pa 8 vai 10 pat vairāk izdzert. Un gadiem ilgi mans rīta rituāls bija kafijas krūzi un cigarete. Un tā visa rezultātā es nokritos svarā un izskatījos pēc kaula kambara. Jā, un tas viss man tā kā, un cilvēki man teica, tu tik tieva, tev vajag vairāk ēst, bet es jau ēdu. Nu, protams, es ēdu, kad es ēdu, tad es ēdu ļoti daudz, bet es ilgi varēju arī neēst. Ja man bija kafija, cigarete, man bija viss kārtībā. Bet vienkārši pienāca tāds brīdis, kad es sapratu, ka tas viss man traucē, un es, nu, neesmu brīva no tā, jo, jā. Bet es arī nevarēju pati tik galā, arī kā gribēju. Un biju bezspēcīga visa tā priekšā. Un tad es vienā brīdī izjutu vajadzību pēc Dieva. Es vienkārši izjutu, ka man ir kaut kas vēl, un ka man ir jāiet, nu, kaut kur jāiet. Es nebiju ne draudzēs, nekur nebiju, ne baznīcā. Un tad man pagadījās kolēģi, kas arī viņa iet apmeklē vienu baznīcu, un es aizgāju viņai līdzi. Bet, ziniet, es negāju tāpēc, lai uzliktu svecīti vai pielūktu ikonu. Es vienkārši gāju meklēt Dievu. Un tajā pat laikā man bija tā viena doma prātā. Un es lūdzu Dievam ļoti nopietni, lūdzu, lai man palīdz tikt vaļā no tās smēķēšanas, jo smēķēšana bija primitīva. Primārā, jo smēķējies katru dienu un dienā daudz reizes. Nu, alkoholu es lietoju drusku retāk, tā kā man bija pirmais smēķēšana atmest. Un ziniet, es ieguvu mieru, ieguvu spēku, un es to izdarīju. Protams, tas nenācās viegli. Bija dažādi garīgie uzbrukumi un visādas tādas lietas, bet es vienkārši pateicu, nē, un tā bija mana pirmā uzvara. Un es ticu, ka tas bija Dievs, kas man deva spēku to paveikt, jo nekad līdz šim es to nebiju, nekad es biju ļoti vāja, es biju, kā te parasti visi saka, lupata, bet es tā arī biju. Bet šoreiz es uzveicu, un tad gāja laiks, kad es atkal vienreiz tā riktīgi nosvinēju savu dzimšanas dienu, un domāju, nē, viss pietiek, es vairs nevaru to tā dzīvot, un mani uzrunāja, draugos uzrunāja kāda sieviete, un es nolēmu apskatīties internetā draudzes ierakstus, slavēšanas un sprediķu, un man tas tā ļoti uzrunāja, un es atceros pat sākumā, es pat nebiju šeit atnākusi,
Un man visu laiku gribējās smaidīt. Un man ir saka, kur tu vari visu laiku smaidīt? Bet man visu laiku man tāds miers un prieks. Un viss saulītes bija tik labi, tik gaiši. Jā, un tad es arī sapratu, kad es arī, man nav šī vēlme pēc alkohola. Un ziniet, man Dievs vienā brīdī paņēma un ar roku noņēma to nost. Un man, es vairs neesmu dzērusi jau vairāk kā gadu neko. Un, jā, un tad es sapratu, ka nē, man ir jānāk uz šajien. Es atnācu un pirmajā pat dievkalpojumā es arī pieņēmu Jēzu. Un, jā, un es šeit es iegūju pārliecību par to, ka es varu pastāvēt par sevi, jo man ir Dievs. Un es te sāku veidot attiecības ar Dievu, sāku lūgt un lasīt Bībeli, un tas man darīja stiprāku. Un manī vairs neienāca atpakaļ šīs atkarības. Un interesantākais ir tas, kad es arī no kafijas tiku atbrīvota šeit pat, pieņemot Jēzu. Tad, kad Luizīte pasaucas uz sarunu, tad es aizgāju un vienkārši izvēlējos neizdzert kafiju, bet tēju. Aizvēt mājās, iedzeru kafiju un tik stipri sāka sāpēt galva. Un es vēl neko nesapratu. Un no rīta iedzēru kafiju, atkal sāka sāpēt galva. Un tad es vairs nedzēru kafiju, un man vairs galva nav sāpējusi, kafiju man arī vairs nevajag. Un Dievs man tiešām brīnumainā veidā ir izdziedinājis no kafijas atkarības un arī no šīm galvas sāpēm. Un Dievs ne tikai ir atbrīvojis mani no šīm atkarībām, bet arī ļoti izmainījis iekšējo pasauli. Es tagad esmu drosmīga, komunikabla. Es arī varu runāt ar cilvēkiem, man vairs nav bail. Un man nav nepieciešams alkohols, kas man dot to spēku un pārliecību par sevi. Jo man ir Dievs tas, kas mani piepilda un iedrošina. Un attiecībās ar Dievu es saņemu neaprakstāmu piepildījumu un mīlestību. Jā. Man vairs nav vajadzīgs šīs apreibinošās vielas. Un es esmu laimīga un brīva. Un, ziniet, Dievs ir dzīvs. Un viņš patiešām darbojas. Un kā es teicu kādreiz, ka man ir vajadzīgs kapitālais remonts, ka man katrā šūniņā ir vajadzīga, ka man katra šūniņa ir jānomaina, tad Jēzus to ir izdarījis. Viņš to ir visu paveicis. Viņš man izremontējis mani kapitāli. Un paldies Dievam. Un es tāpēc iesaku jums nebaidieties un vērsieties pie Dieva lūkšanā. Viņš vienmēr ir gatavs palīdzēt. Paldies!